Pusotra mēneša laikā Pārdaugavā seksuāli izmantotas divas mazas meitenes. Šos notikumus saist apstākļus, kā bija dzimuma noziegumi notikuši liftā. Izveidots meklējamā cilvēka fotorobots un viņa atrašanai piesaistīti apjomīgi policijas spēki. Tikpēr apkaimes skolās vecākus aicina nelaist mazos uz skolu vienus, bet lielāko gaitām noteikti sekot līdzi sazinoties ar bērnu pa telefonu. Stāstāja Kīnce. Pēdējais noziegums notika šo otrdienu, kādas daudz stāv mājas liftā. Meitene, kuru jaunietis seksuāli izmantojas, ir ļoti jauna, mācās pamatskolā. Otrs gadījums bija janvāra vidū un rokraksts identisks – jauna meitenīte lifts. Abi gadījumi bija reģistrēti Pārdaugavā. Lūgtu, ja kāds atpazīst mūsu sastādītajā noziedznieka fotorobotā, kādu pazīstamu personu vai kādu citu uz to atsaukties, par to mums ziņot. Protams, netaisīt uz ielas kaut kādu sliņču, tiesas vai vēl kaut ko, jo arī mēs kā policija, jau pamatojoties tikai uz fotorobotu, esam pārbaudījuši 11 cilvēkus, bet tas jau nenozīmē, ka viņi visi ir saistīti ar šiem uzbrukumiem mazgadīgajām meitenēm. Vīrieša pazīmes – 15-20 gadu vecs, 165-170 cm garš, tumši īsi mati, biezas tumšas uzacis, šaura piere, seja pumpaina ar rētām, iešķības deguns uz rokām dzimumzīmes. Vēl uz rokas uziet striķītis, kaklā ķēdīt ar krustiņu. Nav tā, ka mums tas maņaks, es atvainojos, vai vēl kas staigā par Rīgas ielām un katru dienu kaut ko izdara. Vienīgais ir tas, ko lūgtu arī sabiedrībai, tad, kad ir nepieciešams šis atbalsts un ja tiešām kāds atpazīst, vai varbūt ir bijis kāds gadījums, kad viņa atvasē ir kāds gājis pakaļ vai mukusi un licies, ka tas ir nebijis nozīmīgs un par to viņi nebija ziņojuši policijai. Būtu lūgums par to mums piezvanīt, izstāstīt, jo šodien jebkurš mazs sīkumiņš var palīdzēt salikt to ainu mums kopā. Notikušais tiek pārunāts Pārdaugavas skolās. Pedagogi aicina vecākus būt īpaši uzmanīgiem un iespēja robežās bērnus uz skolu un no tās pavadīt. Bet psihologi atgādina, ka bērni droši drīkst reaģēt skaļi, ja kāds pieaugušais nāk pārāk tuvu vai viņš jūtas apdraudēts. Iespējams var pātrināt soli un mesties skriešus, tā kā mēģināt veikt tādas neparedzētas reakcijas, nevis samazināt gaitu, iet ātrāk, varbūt var iziet vienu kāpumu tev pātrāk atkal. Šajā gadījumā varbūt ir svarīgi arī, ja ir tiešām bailes uzreiz mēģināt kliekt, saukt palīdzību, daudzīt pie kādām durvīm, varbūt, teiksim, ja iet kāpņu telpā, bet mēģināt pēc iespējas aktīvāk rīkoties. Psihologi norāda, ka nevienmēr noziegumi notiek tumsas aizsegā un nomalēs. Bērnus var apdraudēt arī mājupceļā no skolas, kā tas noticis otrdien. Tāpēc, pat ja tas jau sen izrunāts, bērnam noteikti vēlreiz jāatgādina, lai viņš nekāpja liftā, ja tur iekāpjas kāds svešinieks, un lai noteikti paziņo vecākiem, kad iziet no skolas uz mājām un kad mājas ir sasniegtas. Aiki Ince, Jana Rubinčika, Ziguts Eicēns, Latvijas televīzija.